Pieprasām atbildību, pildīt likumus, cieni mūsu darbu, rokas nost no lauku vidusskolām. Ar šādiem saukļiem un plakātiem tūkstošiem pedagogu un vēl aptuveni tūkstoši medicīnas darbinieku šodien devās protesta gājienā no arotbiedrība ēkas līdz Doma laukumam Vecrīgā. Un vēl pirms gājienam tika dots starts, izglītības darbinieku arotbiedrības vadītāji atgādināja, ka ne visas streika prasības ir izpildītas. Turklāt lēmumi pieņemti steigā bez saskaņošanas ar nozari. No valsts budžeta tiek atvēlēti 320 tūkstoši 25 tūkstošiem pedagogu vispārējā izglītībā. Un tiek norādīti tādi finansējuma avoti algai, ko skolotājs nevar ietekmēt, un tie lēmumi ir neprognozējami. Un ja mēs ļoti vienkāršot izdalam tā vidēju šo skolotāju un darba stundu, no valsts budžeta viņi ir uzskatījuši par pietiekamu 9 centi, tai skaitā nodokļi. Formāli taču ir izpildīts, nav jau atņemti 9 centi.